saimniecība ir salīdzinoši jauna. Nav bijusi padomu laikos. Strādājam jau 20 gadus ar veco traktoru. Šeit sākam ar visu ko. Sākot no kartupeļiem, biedz, burkāna, sīpolu un visu, ko vien varējām izdomāt. Vēlāk sākām specializēties, jo bija jādomā par to, lai ne tikai pārdotu, bet arī kaut kādu peļņu iegūtu. Principā no paša sākuma jau mēs ar kartupeļus audzējam, bet tagad mēs esam palikuši tikai uz kartupeļiem. Kartupeļs ir tāds produkts, kurš tā tikai izskatās vienkārši, bet reāli viņam ir gan slimības, gan visādas vainas. Ir gadi bijuši, kad izskalo kartupeļus, uznāk lietas, iestādi un viss lauks tev ir līdzenis. Nu, ko tu pēc tam? Nu, pēc tam tu nopūties un strādā tālāk. Mēģinājām pagājušajā gadā vēl iekarot tirgu ar sīpoliem un bietēm, bet sakarā ar Covid pašreiz nekas nav. Kartupeļi arī neiet, jo skolas jāiztais cieta, principā, kur tu viņus liks, ir diezgan problemātiski. Un šogad vēl tā rāža ir bijusi, jo laika apstākļi ir bijuši tādi, kādi ir bijuši. Katru gadu ir kaut kas interesants. Tā nevar, kad tu iestādi un tad viss ir skaisti un tu zini, kas būs rīt un parīt. Bet katrs gads ir savādāks, un no pēdējiem 4 gadiem es uzskatu, ka tikai viens 19. Gads ir bijis labs, tiešām labs. Pārējie gadi 18. Bija sauss, 19. tātad labs, 20. Covid, un šogad atkal ir gan sauss, gan karsts un Covid. Nu, viss vienā. Ar kartupeļiem es esmu apstādījis līdz 10 hektāriem, un principā strādājam tikai ar ģimenes iespējām, jo ražas nav tik liels, lai piesaistītu vēl kādu. Pietiek ar ģimeni, tad, kad ir brīvlaiks, tad ir vienkārši brīnišķīgi, tad mēs visu dienu varam strādāt. Tagad, kad ir bērniem attālinātās mācības, arī no 3:00 līdz vakaram mēs varam pastrādāt. Šeit viņi redz visu, ko vecāki dara, tāpēc šeit viņi nemaz nezina, ka varētu nestrādāt, varētu, viņiem tādas idejas nav. Un bērni bez ierunām nāk un strādā un palīdz, un te ar tagad pašreiz divi mazie skraidi riņķi, jā, viņi gaida, kad tētis atkal kaut ko liks un varēs, jo tur iekšās čūnī, kur mēs strādājām, ir tā, ka ir smagā mašīna, un viņam uzdevums ir tātad zemes izvest ārā. Es saslauku skaudzītē, viņš piebrauc ar savu smago mašīnīti. Nu, protams, ka es to varu izdarīt ar lāpstu, bet viņš jau piedalās tātad zemes izvešanā. Mums ir 5 mazie palīgi. Bet ir arī apkārt kaimiņi ļoti labi, kas, ja ir tiešām kaut kādas problēmas, jo bērniem arī nevienmēr viņi var un vēl visādi, tad mēs varam pasaukt kaimiņus palīgā. Ir ļoti atsaudzīgi un nāk un strādā. Ļoti klasisks, tas nav Mercedes. Tur, tā kā man ir ekonomiskā izglītība, es arī varu pateikt, ka tas ir ļoti grūti tieši šādu produktu piedāvāt tirgu, jo kartupeļi ir visiem. Tātad man ir jābūt ar kaut ko kartupeļainākam nekā citiem kartupeļiem. Tas ir tikai ar savu attieksmi. Tu vari piedāvāt, jo tā, kad tu tirgu aizbrauc, visiem ir kartupeļi, bet tev ir jāpārdod tieši savi kartupeļi. Ja? Un tad ir tas, ka tu ej un runā. Pirmkārt, ir ļoti grūti tikt iekšā tirgu, un tev ir jāiet un jāsarunā, lai tas klients, kurš reizi no tevis paņēmis, tad viņš vienmēr būtu smaidīgs un apmierināts, un lai viņam viss būtu labi. Tas, ka mums ienāk iekšā importētie dārzeņi, protams, man kā audzētājam ļoti nepatīk. Bet vienmēr ir divas puses. Es esmu audzētājs, un kāds cits ir pircējs. Tas, kas ir pircējs, viņš ierauga to cenu un saka, o, tas ir liktīgais kartupeļs, ko tu man te pa dārgu naudu te esi uztaisījis? Un pilnīgi nopietni man ir zvanījuši cilvēki un saka, kāpēc veikalā ir pa 20? Un man tai pašā laikā ir stinga dārgāk. Un tam man ir jāskaidro, ka redz, tas ir ievests acīm redzot no citas vietas, kur šogad tā rāža ir bijusi labāka. Es tātad esmu ieguldījis darbu. Man šogad ir vitāli nepieciešama tā cena. Jo tas lielais izmērs, tas, kurš iet uz skolām, tirgiem, tas ir ļoti maz. Ja lielveikali pateikt, ka viņi neņem no citām vietām, un es varētu cenu vēl uzgriezt augšā, es jau būtu priecīgs, bet vajag arī būt samērīgam. Ja reiz tā ir, mums jādzīvotais apstākļos. Nu, tas ir bizness.
Līdz ar to mums pašiem jātiek galā vairāk vai mazāk. Nu, un es arī to arī rēķinos. Ja man pēkšņi kaut kas neies, tātad man ir pietiekoši liela pieredze. Es esmu visu ko darījis, var atkal kaut ko citu, tātad var arī nesaistīt ar lauksaimniecību kaut ko darīt vai vēl kaut kas. Jo es kādreiz, man ir bijis gan autoservis, gan izdevniecība, tā kā visu ko var cilvēks izdomāt, ja viņu, teiksim, piespiež vai, nu, es nezinu, kaut kā savādāk. Jo pašreiz es esmu tāpēc, ka man ļoti patīk šī dzīve. Man patīk tas, ka es varu būt saimnieks tomēr sev, jo reizēm arī pagulēt gribās un vēl kaut ko. Un apkārt ir bērni, kas te nemitīgi skraida riņķi un sauc tēt, nu, kur vēl labāk dzīve. Neapšaubām. Ik pa laikam es pamēģinu kaut ko jaunu. Tagad vienīgais, kad jau paliek tā, ka vairs netik jauns, arvien smagāk un smagāk strādāt, tad vairs es nemēģinu tik daudz kaut ko jaunu. Bet tā es saku, man taču ir bijuši gan Patisona, gan Skābens, kas ir nu, galīgi cita tehnika un tehnoloģija atšķirībā no kartupeļiem. Viss kādreiz notika rokām. Viss tika rokām gan svērts, gan bērts, gan celts. Tad tagad maksimāli ir viss, ko var salikt mehanizēts. Un es skatītos drīzāk uz tādu produktu, kas ir līdzīgs kā kartupeļs. Un tas ir sīpols. Es domāju, ka ja ar kartupeļiem piemēram būs švakāk, vai ja bērni pieaugs un gribēs vairāk, teiksim, viņiem vajadzēs. Es teicu, man pašreiz pietiek ar to, ko es daru. Tad zeme mums ir pietiekoša, mēs jebkurā laikā varam trīskāršot, nu, trīsreiz vairāk apgūt nekā pašreiz uz doto brīdi. Valsts atbalsts par to, ko viss saka, pamatā ir lielajiem. Jo mēs esam ļoti, ļoti maziņi. Man tie papīri kalni ir lielāki nekā tas atbalsts, jo viņi skatās no apgrozījuma. Sākumā, ka viņi neskatījās to, te es varēju visu laiku augt. Un tā arī bija, ka mēs katru gadu, ko ieguldīju, tā tur, nezinu, 10-20% klāt, mēs te pletāmies ne pa dienām, pa stundām. Divi pēdējie gadi, piemēram, tagad ir Covid gadi bijuši. Kartupeļiem cena nav bijusi. Es nemaz neko īsti nevaru atļauties sev nopirkt. Darot šo darbu, vislielākais izaicinājums ir pašam sev piespiest strādāt. Ne tā, ka jāpiespiež. Piespiež tad, ja nepatīk strādāt pavisam. Bet tāpat no rīta reizēm gribas pagulēt, paslinkot, kaut ko tur padarīt, kaut ko citu. Bet tev ir jāiet, jo tu zini, tev klienti gaida, tev bērni jāceļās un jāņemās. Nu, tas es uzskatu, man ir tas lielākais izaicinājums, kad reizēm sev tā kā jāpiespiež. Tieši par to, kad es sev priekšnieks, ja tev, nu, kad priekšnieks liek, nu, tad ir skaidrs, jāceļās un jāiet. Bet tad, kad tu pats sev esi priekšnieks un viss sev tur, nu, ir reizēm, jā, ir reizēm tāds izaicinājums. Es uzskatu, ka neskatoties uz to, ka dzīve man ir mētājusi visur kur, es beidzot esmu savā vietā, vidē, kas mani tiešām apmierina, man ir apkārt bērni, ļoti mīļa sieva, un es varu te, teiksim tā, tiešām dzīvot laimīgi. Es teicu iepriekš, ka vajag kaut kādu visu laiku, lai būtu kaut kādas ziepes un vēl visādi tā dzīve. Bet man ir tā iepaticies būt visu laiku laimīgam, ka šo dzīvi nepret ko nemainīt. Jā.